Valsts kontrole šodien plašāk informēs par saviem secinājumiem, veicot revīziju par plašu ažiotāžu radījušo Nacionālo bruņoto spēku pārtikas iepirkumu. Tā summa bija vairāk nekā 200 miljonu eiro, un aizsardzības ministrija iepriekš norādījusi, ka risinājums par šī iepirkuma laušanu varētu būt līdz jūnija sākumam. Revidenti vērtējuši, vai normatīvu aktu prasībām atbilst jaunā pārtikas iegādes modeļa plānošana, iepirkuma īstenošana par loģistikas pakalpojumu pārtikas piegādē, kā arī pats noslēgtais līgums. Plašāk mums ir iespēja vaicāt valsts kontroles padomes loceklē Kristīnai Jaunzemē. Labrīt. Labrīt! Minētais pārtikas iepirkums jau tiešām vērtīts ir gan dažādās dienestu pārbaudēs, dažādās institūcijās. Kad tam pievērsās valsts kontrole, tad kuri aspekti sākotnēji bija būtiskākie, uz kuriem jūs nolēmāt raudzīties? Vai tas varbūt arī nāca klāt vēl revīzijas gaitā, pavarot aizvien plašāk to skatu uz problēmu? Jā, revīzijā mums bija svarīgi izvērtēt tos jautājumus, kā mēs varējām nonākt līdz tādai situācijai, ka mēs nopērkam kaut ko pilnīgi neatbilstošu pretēji tam, kā sākotnēji bija plānots. Jo iecera sākotnēji bija ļoti laba izstrādāt tādu pārtikas piegādes modeli Nacionālo bruņoto spēku vajadzībām, kas nodrošinātu gan armijas apgāde ar pārtiku miera laikā, gan krīzes laikā, un iecera bija izstrādāto sistēmu miera laikā jau aprobēt, lai tā attiecīgi darbotos tad arī krīzes laikā. Bet tas, ko mēs redzam iepirkuma plānošanas gaitā, lai arī labi bija domāts, iepirkuma šī te īstenošana pilnīgi neatbilda šai te iepirkuma vajadzībai, un noslēgtais līgums patiesībā ir par starpniecības pakalpojumu, par e-pakalpojumu, kur komersants Nacionālo bruņoto spēku vietā veic iepirkumus pārtikas apgādei, armijas apgādei ar pārtiku. 200 miljonu, vairāk nekā 200 miljonu eiro vērts līgums ar uzņēmumu, kas ir tāds salīdzinoši pavisam neliels uzņēmums. Tas vien jau daudziem raisīja bažas un arī sacēla tiešām plašu ažiotāžu par to, cik tad pamatoti tāds šāda vienošanās vispār varētu būt noslēgta. Jāsaka tā, ka šīs tai bažas un ažiotāža ir ļoti pamatota, jo tas, ko mēs redzam iepirkuma komisijas darbā, viss iepirkuma komisijas darbs ir virzīts bijis uz to, kad ir bijusi maksimāla atteikšanās no tādām prasībām, kas tiešām liecinātu par reālu loģistikas pakalpojumu, kur viens komersants varētu nodrošināt armijas apgāde ar pārtiku mieru un krīzes laikam. Un ir izvirzīts minimālas prasības, un arī skatoties šīs te minimālās prasības, tad arī šis te par uzvarētāju atzītais komersants patiesībā viņš neatbilst arī šīm prasībām, jo viņam nav pieredzes loģistikas pakalpojumu sniegšanā. Viņam ir pieredze ēdināšanas pakalpojumu sniegšanā. Viņš nevarēja tikt atzīts par uzvarētāju šajā iepirkumā. Ja neatbilst prasībām, tas nozīmē, ka patiesībā iepirkuma komisija ir gājusi pretrunā ar pašu izvirzītajām prasībām? Pirmkārt, iepirkuma komisija ir izvirzījusi ļoti minimālas prasības. Ja mēs iedomājamies, ka mēs runājam par pārtikas apgādi kā svarīgu resursu Nacionālo bruņoto spēku funkciju nodrošināšanai pārtika miera un krīzes laikā, tad mēs varētu iedomāties par milzīgu uzņēmumu, kuram ir ievērojams finanšu apgrozījums, kuram ir ievērojams sadarbības tīkls ar pārtikas ražotājiem, kuram ir industriālā kapacitāte, noliktavas, autotransports, kurš var garantēt piegādes ķēžu drošību, piedāvāt šo te risinājumu reālam loģistikas pakalpojumam. Bet tas, ko iepirkuma komisija ir darījusi, viņu visu šo pakalpojumu ir reducējusi, visu šo loģistiku reducējusi uz digitālu rīku, uz e-pakalpojumu, uz e-platformu. Kas patiesībā miera laikā mēs šādā veidā apējam iepirkumu likumu, krīzes laikā tāds rīks visdrīzāk nedarbotos, un mums būtu jādomā, kā tad nodrošināt armijas apgādi ar pārtiku. Bet vai var teikt, kurā virzienā tas vedina? Vai tā ir paviršība, neizpratne, kaut kāda ļaunprātība? Tas, protams, nav īsti valsts kontrolas kompetence vērtēt kaut kādu atbildību, bet iespējams, ka tajā virzienā var secināt, tas kamols tik tālu savēlties, ka it kā labu gribot, beigās nekas nenotiek pēc standartiem, pēc prasībām. Tas, ko mēs redzam, ka pārkāpumi ir bijuši visos posmos, mēs redzam, ka jau pašā sākumā iepirkums ir bijis nepareizi plānots, jo šāda veida iepirkums būtu vajadzība būtu jādefinē Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, bet iepirkuma plānošana ir notikusi aizsardzības ministra izveidotā darba grupā.
Darba grupai bija uzdevums izstrādāt detalizētas jaunā pārtikas iepirkuma modeļu prasības. Darba grupa ir izstrādājusi tādas aptuvenas daļējas prasības un tālāk atdevusi šo te jautājumu iepirkuma komisijai. Nu, faktiski, skatoties no tāda iepirkuma procesa norises viedokļa, darba grupas rezultāts nevarēja būt pamats iepirkuma uzsākšanai. Attiecīgi, vajadzēja turpināt tirgus izpēti, izstrādāt tehniskās specifikācijas. Tur vēl bija pietiekami daudz priekšdarbu veicami, pirms iepirkuma komisija varēja reāli uzsākt iepirkumu. Un tas ir plānošanas posmā pārkāpumi. Tas, kas ir tālāk jau iepirkuma īstenošanā, nu, mums revīzijā arī mēs nevarējām rast izskaidrojumu, kā iepirkuma komisija pēkšņi var izdomāt, kad bruņotiem spēkiem vajag kaut ko citu, nekā ir šī te definētā vajadzība. Tas apmēram būtu tā, kad bruņotie spēki teiktu, kad mums ir vajadzīgi tanki un nodefinētu tanku specifikāciju un iepirkuma komisija nopirkt helikopterus. Nu, tas ir apmēram tādā veidā, bet tad atbildība būtu jāvērtē un tā jau tiek vērtēta iepirkuma komisijas locekļu līmenī, bet noteikti tas, ko mēs revīzijā arī redzam, kad nu, nedrīkst aprobežoties tikai ar iepirkuma komisiju ar šo te zemāko līmeni, ir jāskatās arī aizsardzības ministrija, jo tieši tur šis iepirkums ir iniciēts un arī tieši tur ir notikusi plānošana un tieši arī aizsardzības ministrijā šis iepirkums ir definēts kā strateģiski svarīgs un prioritārs. Un pēc iepirkuma procedūrām un pēc visu šo iekšējā regulējuma tur ir pietiekami daudz mehānismu, kā sekot līdzi un pāraudzīt iepirkumu norisei. Un noteikti arī jāstās atbildība Nacionālās bruņotajos spēkos pirms līgumu slēgšanas, tehniskās specifikācijas saskaņošana iepirkuma noslēgumā. Nu, bija pietiekami daudz iespēju veikt koriģējošas darbības, lai nepieļautu šādu līgumu noslēgšanu. Tātad arī NBS, jūs sakat, varēja veikt koriģējošas darbības. Nacionālās bruņotajos spēkos ir apvienotais štābs, ir nodrošinājuma pavēlniecība, ir atbildīgs amatpersonas, kuras ir tieši atbildīgas par šiem jautājumiem un kurām būtu veicami uzdevumi šajā sakarā. Jā, nu, skaidrs, ka ārkārtīgi plašu interesi un ažiotāžu raisīja arī paša līguma summa, vairāk nekā 200 miljonu eiro. Un, starp citu, pati aizsardzības ministra pēc tam arī publiski izteicās, ka nemaz budžetā šāda summa nav paredzēta. Un tas raisīja vēl vairāk jautājumu par summām, par cenām runājot, vai valsts kontrola vērtē arī, cik šis finansiālais aspekts ir adekvāts? Nu, finansiālais aspekts viņš nav adekvāts, bet mūsu ieskatā šis nav pats būtiskākais jautājums šajā iepirkumā. Te ir daudzi citi būtiskāki jautājumi, jau par ko mēs runājam iepriekš. Par šo te finansiālo aspektu plānoti bija 8 miljoni. Iepirkuma plānošanas gaitā tika lēsti 26 miljoni, šī te summa 220 miljoni ar iespēju palielināt līdz 330 miljoniem radās iepirkuma komisijas darba gaitā. Faktiski iepirkuma komisijas beidzamajā sēdē, kur tika izvērtēti šie te pretendentu beidzamie piedāvājumi un par konkursu uzvarētāju tika atzīti Zīta ar LZ. Un šī te summa balstās vienas iepirkuma komisijas amatpersonas aplēsēs. Tur ir rēķināta iekšā inflācija, plānotā rezervju uzglabāšanas summa, krīzes laika apgāde. Bet tas, ko es gribu teikt, kad no vienas puses summa ļoti liela un šādi nekādā gadījumā nedrīkst notikt, bet tā nav summa, kas ir samaksāta komersantam. Komersantam tiek maksāts par faktisku pārtikas piegādi, kas šā gada pirmajos 4 mēnešos ir apmēram 1 300 000 par pakalpojumu sniegšanu. Komersantam tīri. Jūs pieminētu amatpersonu, vai tā ir tā amatpersona, kur atstādināja no pienākuma veikšanas? Es tagad precīzi nevarēšu atbildēt, kur amatpersona tika atstādināta. Tur ir vairāk šīs te dienesta pārbaudes. Es nemaldos, tad atstādināts tika iepirkuma komisijas vadītājs Ezeriņkungs, bet Ezeriņkungs nebija tas, kurš šo summu nosauca. Tā bija par iepirkuma atbildīga amatpersona. Ņemot vērā, ka tiešām, kā jūs sacījāt, visos posmos ir nepilnības bijušas, sākot jau no plānošanas un īstenošanas. Kas ir tie, ja summējam, svarīgākie secinājumi, bet ieteikumi no valsts kontrolas puses? Šodien, kā mēs zinām, arī aizsardzības ministrija nāks klajā ar savu informāciju par to, kā iet jau pašlaik ar iespējamo līgumu laušanu, vai arī par šo kaut kas ir piebilstams, jo valsts laikam joprojām turpina maksāt par pakalpojumu, kas ir noslēgts nevisai likumīgi.
Nu, šis līgums šobrīd tiek turpināts, un cik mēs zinām, tad norisinās šīs sarunas par līguma izbeigšanas iespējām. Tas, ko mēs no revīzijas secinājumiem, viens ir par šiem te pārkāpumiem un par amatpersonu atbildības vērtēšanu, un otrs ir, mēs sniedzam ieteikumus attiecībā uz sistēmas pilnveidošanu, proti uz iekšējās kontrolas vidas pilnveidošanu, proti nu, kādus vēl filtrus drošinātājus salikt, lai šāda situācija nākotnē nevarētu atkārtoties. Bet tas, ko mēs gribam teikt, kad kopumā aizsardzības resorā šī te iepirkumu vide, iepirkumu veikšana ir ļoti detalizēti, robusti noregulēta. Līdz ar to mums bija nu, tā kā skatoties, ka nekas no šī visa nav nostrādājis. Mums bija jādomā, ko vēl var izdarīt, uzrapmēram, kā noregulēt saprātu. Teorētiski sistēma ir laba, bet tā netika izmantot līdz galam? Teorētiski un praktiski sistēma ir laba, un līdz šim viņi ir strādājusi. Tur ir daudz pakāpju regulējums ar daudziem filtriem drošinātājiem, lai neko šādu nepieļautu. Šajā gadījumā neviens no viņiem nenostrādāja, un mūsu ieskatā lielā mērā nenostrādāja. Tāpēc, nu, ka tas ir saistīts ar veidu, kā šis iepirkums tika plānots. Viņš tika izcelts ārā no vispārējā šīta resora esošā regulējuma, sākot ar aizsardzības ministra darba grupu, ar darba grupas ziņojumu ministram, kas tika uzskatīts, ka tās ir vadlīnijas iepirkuma veikšanai, kas nekad tādā veidā nevarēja būt, jautājumu atdodot iepirkuma komisijai, un iepirkuma komisijai tālāk rīkojoties jau arī neatbilstoši esošajam regulējumam, nesaskaņojot ar bruņotajiem spēkiem šīs te visas specifikācijas, prasību, izmaiņas un tā tālāk. Jūs teiktais vedina uzdot vienu būtisku jautājumu, kā interesēs tas notika? Nu, tas jau ir tiesība aizsardzības iestāžu jautājums, un korupcijas novēršanas apkarošanas birojā ir arī ierosināts krimināla procesa. Mēs ceram arī, ka ar tiesība aizsardzības iestāžu metodēm to izdosies noskaidrot.